Это совпадает с тем, что другие пророки говорят. Bet Dievs gatavo atmot padomju savienībā bijušajām. Un mēs esam šī armija. И мы эта армия. Mēs esam tie ļauds. Мы те люди. Un Dievs aicina šajā vakarā. И Бог призывает каждый Viņš aicina ne tikai tevi, bet visu Kristus miesu. Не только тебя, но всё тело Христа. Viņš aicina piecelies. Он призывает встань. Atmosties. Просыпайся. Tavai dzīvei ir plāns. Для твоей жизни есть план. Tu esi dzimis šim laikam. Ты рождён для этого датумам, для этого šim gadam. Для этого года. Un tevi ir ielikts kaut kas tāds. И в тебе что-то такое. Kas ir vajadzīgs daudziem cilvēkiem Latvijā. Что необходимо многим людям Latvijā. Un ārpus Latvijas. И вне Латвии. Un Dievs saka. И Бог говорит. Ka tu esi armijas dalībnieks. Ты участник армии. Tu būsi bezbailīgs. Ты будешь бесстрашным. Drosmīgs. Tu neskatīsies ne pa labu, ne pa kreisi. Ты будешь храбрым, не будешь смотреть ни направо, ни налево. Bet tu iesi priekš ar Dieva spēku. И ты будешь идти вперёд с Божьей силой. Un viņa varenība. Его могущество. Tāpēc, ka Dievam nav vienal, kas notiek mūsu valstī. Потому что Бог не безразличен для того, что происходит в нашей стране. Viņš tevi taupīs kā rezervistu soliņu. Он тебя как запасного игрока хранил. Šim laikam īpašam. Для этого особенного времени. Un es zinu, ka šai draudzei ir aicinājums lūgt par valdībām. Я знаю, что эта церковь имеет призвание молиться за правительство. Un tas ir kaut kas tāds, par ko es cienu šo draudzi. Это то, о чём я за что уважаю эту церковь. Jo, redziet, mums pēdējā laikā ļoti daudz apkārt ir dzirdam negatīvu vārdu par valdību. И в последнее время очень много негативного о правительстве. Un Svētais Gars man sacīja vien dienu. И Дух Святой один день мне говорил. Viņš teica: "Pasak maniem ļaudīm." Скажи моим людям. Ka viņiem ir jāpārstāj runāt ļaunu par savu valdību. Что они должны перестать говорить злое о своём правительстве. Runāt negatīvu par saviem valdniekiem. Говорить негативно о своих правителях. Tieši tāpēc, ka tas atraisa tums spēka darbību vēl lielāku. Именно потому, что эти слова не развязывают больше силы тьмы. Un viņš teica: "Pasludin viņiem." И он говорит, сказал: "Скажи им." То, ko Dievs saka. То, что Бог говорит. Un es tev pateikšu, ko Dievs saka par šo gadu mūsu valstī. Я скажу, что Бог говорит об этом году в нашей стране. Es prasīju viņam: "Dievs, ko tu teiksi par мūsу valsti un par мūsу valdību?" Un Я просил Бога: "Что ты скажешь о нашем правительстве, о нашем государстве?" Un Dievs teica tā. И Бог сказал так. Daudz no jums ir prasījuši, kas notiks ar mani. И многие спрашивали, что произойдёт со мною. Es izmanīju bailes šeit šajā vietā par nākotni daudz sirdīs. И я почувствовал, что в многих сердцах есть, может, страх о будущем. Un Dievs teica tā. Бог сказал так. Tev pietiks ar manu žēlastību. Тебе будет хватать моей благодати. Tev pietiks ar manu žēlastību. Тебе хватит моей благодати. Tev pietiks ar manu žēlastību spēku. Тебе хватит моей силы. Tas nav tavs spēks. Это не твоя сила. Un tas nav tas, ko valdība par tevi var izdarīt un parūpēties. Это не то, что правительство может сделать с тобой. Tas ir Dieva žēlastības spēks. Это сила Божьей благодати. Kas parādās tavā dzīvē varanā veidā. Которая проявляется в твоей жизни в могущественном виде. Tad, kad tu savu dzīvi ieliec viņa rokās. Когда ты свою жизнь ложишь в его руки. Un Dievs man deva rakstvietu. И Бог дал мне место писания. Otrā Mozes grāmata. Вторая книга Моисея. No pirmās nodaļas līdz septītajai nodaļai. Из первой главы до седьмой главы. Tas ir tas, par ko jau mācītāji Ines iesāk šovakar. Это то, о чём говорила пастор Инесса сегодня вечером. Un Dievs teica tā. И Бог сказал так. Pat ja arī valdība. Даже если правительство. Kaut ko izdarīt tādu, kas tev nesagādā svētības. Сделала что-то, что не приносит тебе благословения. Не сотрауйся par to. Не волнуйся об этом. Valdība ir Dieva kalpone. В правительство это слуга Божий. Runā labu par viņu. Говори добро. Svētības vārds par viņu. Говори слова благословения. Не iesaisties nevienā sarunā ar citiem negatīvu. Не ввязывайся в разговоры негативные. Bet atceries. Но помни. Pat tad, ja valdība nedarīt neko tevis labā. Даже если правительство не делало ничего для тебя. Un ja viņi nevarētu tev palīdzēt. Если они не могли бы тебе помочь. Tev šogad pietiks ar viņa žēlastības spēku. Тебе в этом году будет хватать его силы, его благодати. Un tu nezināsi, kā tas notiek. И ты не будешь знать, как это происходит. Bet tev būs dievišķa gudrība. Но тебе будет божественная мудрость. Tev būs dievišķas idejas. Идеи божественные. Tev būs dievišķa stratēģija. Тебе будет божественная стратегия. Un tu nezināsi kā, bet pārdabiski tavā kontā būs līdzekļi. Ты не знаешь как, но сверхъестественно в твоём пардабиск ты побороешь Ты будешь кормить людей. Un es to saku, cilvēks,
kuram ir svaidījums tāds. Es, mans vīrs un man bērni liecinieki, mēs atradām makā pēkšņi naudu šajā gadā sākumā. Es nezinu, kā tas var notikt. Un es nezinu, tev saku, tas ir šis gads. Этот год. Paņem to un tu redzēsi, kā tas notiek tavā dzīvē. Возьми это, ты увидишь, как это происходит в твоей жизни. Это год сверхъестественных чудес. Otrā Mozus, 7. Nodaļā. Исход 7. Глава. 3. Пантā. В третьем стихе. Ir rakstīts, bet es gribu faraona sirdi darīt cietu, un jebšu es arī darīšu, un es arī darīšu savas zīmes, savus brīnums lielā skaitā Ēģiptes zemē. Tomēr faraons jums neklausīs. Tad es likšu savu roku uz Ēģiptes zemi, tas ir uz pasauli, un izvedīšu savus pulkus, savu tautu, Izrēlu un arī mūs. No Ēģiptes zemes bargu tiesu turēdams. Un Ēģipts iemītnieki atzīs, ka es esmu tas kungs. Tādēļ, ka es būšu izstiepts savu roku pār Ēģipti un ka es likšu iziet Izraēla bērniem no viņu vidus. Но я, с третьего стиха, но я ожесточу сердце фараонова и явлю множество знамений моих и чудес моих в земле египетской. Фараон не послушает вас, и я наложу руку мою на Египет и выведу воинство мое, народ мой, сынов израильских, израилевых из земли египетской, судами великими. Тогда узнают египтяне, что Господь, что я Господь, когда простру руку мою на Египет и выведу сынов Израилевых из среды их. Я Латвии, он тут живо Латвия. Латвия, и ты живешь в Латвии. Bet tu neesi atkarīgs tikai no Latvijas valdības. No ты не зависишь только от российского правительства. Un kā gan Latvijas iedzīvotāji ieraudzīs Dieva varenību? И как люди Латвии увидят величие Божие? Tad, kad Dieva tauta pacelsies. Когда Божий народ встанет. Kad brīnumi un zīmes parādīsies viņu vidū. Когда знамения и чудеса покажут посреди их. Un es rakstīju ārā, ka tikai dažas zīmes bija priekš visiem, ieskaitot ticīgajiem. Тая лайка. В то время я выписала, там было несколько знамений для верующих. Та сэргс скар тицигос тикай дажас. Сэргс скар ари тицигос. Только из этих наказаний только некоторые повлияли на верующих. Би пенац бридж он varbūt čūskas bija sākumā, varbūt bija ūdens pārvērtās par asinīm. Vārds varbūt bija, bet kad kaitī kukaiņi atnāca. Были, может, там какие-то эти все эти там змеи, лягушки и так далее. Но когда пришли эти насекомые, тогда мир сказал: слушай, это Божья рука. Un es tev gribu pateikt, ja tu ticēš šim vārdam, если ты будешь верить этому слову, kas te ir rakstīts, что здесь написано, tad tu savā dzīvē redzēsi brīnumus šajā gadā. Ты в этом году увидишь чудеса Божьи. Tā ir viņa godība, kas parādīsies tavā dzīvē. Это его слава, которая покажется в твоей жизни. Es saku, es reāli to arī redzu šajā gada sākumā jau. Это я уже вижу. Пардабиска veidā. Сверхъестественно. Lietas notiek. Видя, pārējās visas zīmes pēc 3. 4. Visas kā tikai pasaulīgos. Viņiem par brīdinājumu. И остальные все они коснулись только мирских людей, чтобы они признали, что это Господь. Тапец из Дева армия. Runāt dievišķs vārds par valdību. Будь в Божьей армии, говори Божьи слова о правительстве. Un tu redzēsi Dieva spēku savā dzīvē parādāmies. И ты увидишь Божью силу в своей жизни проявляясь. Un es reāli dzirdu no visām pusēm, kur vien paklausies. Я слышу со всех сторон, где только слушаю. Ka šajā gadā Dievs izlies savu godību. Что в этом году Бог изольёт свою славу. Par bijušo padomu savienību. На бывший Советский Союз. Un to runā daudz dažādi pravieši. Это говорят многие разные правители. Ne tikai tie, kurus mēs pazīstam, arī tādus, kurus mēs nepazīstam. И те, которые мы знаем, и те, которые мы не знаем. Un es ticu, ka kaut kas sāksies jau šajā pavasarī. Я верю, что что-то начнется в это весной, этой весной. Bet mans aicinājums šim vakaram. Но мое призвание в этом вечер. Ir mīļā Dieva tauta. Любимый народ Божий. Būsim lūkšanu templi. Будем храмами молитвы. Lai no mūsu iekšām plūs šī te lūkšanas skaņa uz ārā. Pūst из нас будет выходить это звук молитвы. Par šo zemi. За эту землю. Valdība neko nevar izdarīt, ja mēs nelūdzam. Правительство не может сделать, если мы не молимся. Valdībā ir tā, kā mēs draudze ļaujam tur būt.
И в правительстве так, как мы церковь там позволяем Mans происходить. Лугумс ир драудзе, драудзес, моя, visi, моя просьба, все, кто будет слышать церкви, будем zem, молиться за нашу землю, taut, за наш народ par mūsu valdību, lai и mēs varam за мира наше правительство, чтобы мы могли увидеть, dzīvot, чтобы un мы могли klauš, жить благополучие, пусть все это, то, что наложено на всех людей, un на многих, prom no šīs valdes, что они уезжали из этой страны, lai tās viņiem nebūtu vairāk tik smags, un viņi varētu atgriezties un dzīvot savā zemē. И пусть эти люди могли вернуться в свою землю и жить на своей земле. Vai jūs varat ar mani vienoties par šo lūkšanu? Можете вы... Tad mēs piecelsimies un lūksim. Вместе со мной молиться в этой молитве. Jā, Tēvs, mēs Tev pateicamies par mūsu valdību, mēs pateicamies par zemi, kurā mēs dzīvojam, mēs pateicamies Tev, ka mēs neesam vienkārši latvieši, krievi, čigāni, romi, vai vēl kāds cits tautības, kas šeit varētu būt reprezentēts vai Latvijā. Tēvs, mēs nākam Tavā priekšā, un mēs saucam par Latviju, Kungs, lai Tavs uguns nāk, lai Tavs gars izlejās par šo zemi, Tavs, lai arī līdzekļi finansiāli netraucē mums, pagodināt Tavu vārdu, un iet uz katru vietu, kur Tu mūs sūt, uz katru pilsētu Latvijā, kur Tu mūs ved, lai finanses mūs neapstādina, bet lai Tavs gars mūs vārt šajā gadā, un pavad Tavu vārdu ar zīmēm un ar līdzajošiem brīnumiem, Kungs, tā, ka Dieva tauta un pat parastā tauta var redzēt, Kungs, ka Tu esi varens Dievs, ka bija var ienākt valdībā, ka bija var ienākt visos ļaudīs. Kungs, un ka viņi var ieraudzīt, ka ar mums ir varenais cebots. Kungs, Dievs, kara pulka pavēlnieks. O, mēs pateicamies Tev, Kungs, ka Tev nekas nav neiespējams. Es lūdzu šajā brīdī atrast savus brīnumus šajā vietā, Kungs, par katru vienu, kas ir šeit ieradies un iesaist sēklu. Finansiāli vai nefinansiāli, mēs lūdzam Tavu svētību, Kungs, par katru no viņiem. Un mēs pateicamies Tev par to, ko Tu esi iesācis, Kungs. Mēs pateicamies Tev. Mēs pateicamies Tev. Mēs pateicamies Tev. Halleluja! Un pat caur vajāšanām, Kungs, mēs esam izvēlējušies. Mēs esam nolēmuši, ka mēs iesim ar Tev. Un mēs stāvēsim par to vietu, kurā mēs dzīvojam, Kungs. Mēs stāvēsim par to vietu, kurā mēs dzīvojam, Kungs. O, pacel mūsu naktī, pacel mūsu pa dienu. O, ierosin mūsu ar šo lūkšanas garu, Kungs, kas stāv par šo zemi, kas stāv par šo reģionu, kas stāv par Eiropu, Kungs. Halleluja! Mēs pateicamies Tev par visiem tiem vārdiem, ko Tu sacīsi, par Latviju, Kungs. Mēs pateicamies, ka atmods šeit būs. Mēs pateicamies Tev, ka no šajienas daudz brauks uz citām valstīm un sludinās evaņģēliju. Es pateicu uz Tev, ka mēs vēl neesam redzējuši, ko Tu darīsi, Kungs, Kurzemes lūkšanās, ka mēs vēl neesam to dzirdējuši, ka mums vēl prātā nav ienācis, Kungs, ko Tu vēl šeit sāks darīt. Mēs lūdzam, lai tas sākās jau tagad. Mēs lūdzam, lai tas sākās jau tagad, Kungs. O, lai Tava gara upe plūst, lai Tava gara upe plūst, lai Tava gara upe plūst. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Mēs varam kopīgi pasludināt par šo pilsētu, kā mēs lūdzam, ka lielas lietas, ko mēs neesam domājuši, cerējuši, to Dievs ir sagatavojis. Hallelujah, hallelujah. Halleluja! Halleluja! Kungs, mēs pateicamies, ka Tu esi mūs radījis pēc savas līdzības. Un zini, ko tas nozīmē? Ka Taviem vārdiem ir spēks. Dievs ar skaņu radīja visu. Un tāpat arī mēs savā dzīvē, savu likteni, savas kaut kādas lietas mēs varam veidot un mainīt ar to skaņu, kas iznāk mūsu lūpām. Halleluja! Esi Dievs šajā pilsētā, esi ķēniņš šiem ļaudīm, esi Kungs par šo tautu, Tu Dievs. Esi gaisma šai tumsā, cerībā, kam tā zūdā, esi miers dzīves vētrās,
esi Dievs šajā pilsētā, esi ķēniņšiem ļaudī, esi Kungs pār šo tautu, Tu Dievs. Esi gaisma šai tumsā, cerībā kā mūdā, esi Dievs, Dievs vērtās, Tu Dievs. Jo nav neviens. Nav neviens, kā mūsu Dievs. Vēl notik šeit Lielas lietas vēl jāpāveik šajā pilsētā Lielas lietas vēl notik šeit Lielas lietas vēl jāpāveik šeit Esi Dievs šajā pilsētā Esi ķēniņšiem ļaudī, esi Kungs par šo tautu, Tu Dievs. Esi gaisma šeit tumsā, cerībā kam tā zūdā, esi miers dzīves vētrās, Tu Dievs. Esi Dievs, esi Dievs šajā pilsētā, Esi ķēnišiem ļaudī, esi Kungs pār šo tautu, Tu Dievs. Esi gaisma šai tumsā, cerībā kā tā zūdā, esi miers dzīves vētrās, Tu Dievs. Jo nav neviens. Lielas lietas vēl notik šeit, lielas lietas vēl jāpāveik šajā pilsētā. Lielas lietas vēl notik šeit, lielas lietas vēl jāpāveik šajā pilsētā. Lietas vēl notik šeit, lielas lietas vēl jāpāvēj šajā pilsētā. Lielas lietas vēl notik šeit, lielas lietas vēl jāpāvēj šeit. Pastudinām kūrus.
что я повышен. Был я повышен. Был я повышен. Все будет так, как Бог сказал, и мы получим все, что Он нам обещал. Аминь. Не виско вам он сак, бет ко Диос сак, тас нотиксис.